Aija Siliņa ir ļoti enerģiska un iedvesmojoša, un nu jau pāris mēnešus viņa stendē izveidojusi radošumu pasauli, kurai dots nosaukums rokraksts. Šeit tik viens var novērtēt roku darbu un izbrīnāja ieplest acis par to, cik radoši ir stendinieki un cik patiesībā maz, izrādās mēs viens otru zinām. Jā, patiešām lielākā daļa rokrakstā redzamo darbu ir tapuši tieši stendē, un Aija palīdz šos cilvēkus iekustināt un ļauj viņai noticēt, ka viņu radošie darbi tiešām cilvēkiem patīk un ir vajadzīgi. Nu, ideja jau man ir sēdējusi diezgan ilgi, sevi iekšā krūtīs ar domām to, ka vajadzētu kaut ko tādu izveidot, bet saņemties tam ir diezgan grūti. Un pateicoties man divām atbalsta personām, Ilzei un Ilutai, kas man slaik tā kā dēvi impulsu, nu, mēģini, dari, gan jau izdosies, nebūs viegli, bet varēsi. Un pateicoties tām divām manām tuvām draudzenēm, tā kā beidzot nolēmu ar jauno gadu kaut ko mainīt. Un ļoti, ļoti impulsīvi un ātri visi radi draugi bija šokā, cik ātri es visu to noorganizēju, jo es biju apņēmusies, kad vajag, jo ilgāk gaidīšu, jo vēl lēnāk tas viss turpināsies. Un 22. februārī atvēru jau vaļā. Un šī vieta vizuāli izskatās tāda, kā tu pirms tam savās, tā kā... Bet teikt ilūzijās, bet ilūzijās, ne, savu, kā tas vīzijās, kā tu redzēji? Nu, jā, jā, tas sākums, nu, likās, nu, kā es to izveidošu, bet tagad ienākot man ļoti patīk, esmu priecīga par to, ka tā vīzija man ir tik skaista, un cilvēki arī saka, ļoti skaisti un patīkami ienākt. Tā kā, jā, ir sasniegta man vīzija. Galvenais jau bija tā tāfela, kas arī man likās ļoti uzrunāt cilvēks. Un tur var šobrīd ir atziņa par rokdarbniekiem, ir uzrakstīt, ko cilvēki izlasa. Un jā, tiešām tā ir. Tas darbs ir jānovērtē, un tas ir grūts darbs, rokdarbs, un tas tā patīkam. Rokraksts nav mana ideja. Rokraksts ir vienas atbalstās personas Ilzes ideja. Jo es biju iekšā tajā atvēršanas un izveides procesā tieši ar biznesu, ar grāmatvedību, kā tas notiksies, kā tas viss, kad es viņai saku, man nav idejas, tu domā, es akceptēšu. Bija trīs varianti, un tad es tiešām man uzreiz uzrunāju tas rokraksts, jo katrs darbs ir individuāls, roku rakstu radīts. Un man liekas, ka tiešām kaut kas tāds savādāks un Latvijā papētot tāds rokraksts nekādam uzņēmumam nav. Man ļoti iepatikās. Vai rokdarbniece esi arī tu pati? Protams. Nu, kur tad bez to? Rokas mierā nestāv, kaut vai televīzors priekšā, bet rokas strādā. Un jā, un tā ir man tāda meditācija. Man ļoti patīk ar rokdarbiem nodarboties, dažne dažādiem. Un šobrīd arī internets dod ļoti liels iespējas visu kaut ko apgūt, izzināt. Un tad jau, protams, kad viss kaut kas top. Un es arī ar to saskāros, kad nu, darbiņi tiek uztaisīti. Nu, protams, kam tie tiek sniegti, tie ir radi, draugi, tiek iepriecināti. Bet gribās jau arī, lai tā plašāk redz tavu to darbu un tavus tos ieguldījumus. Un tad arī tas bija tāds, nu, kad kaut kur jārealizē tie darbiņi, un tad tas tāds mērķis jau bija uz to veikalu. Un no visiem simtiem rokdarba veidiem, kuri ir tie tavējie? Vai, tas ļoti grūti tā pateikt. Nu, man patīk tamborēt tāds visādus sīkus darbiņus ar lentītēm, ar kaut kādiem dekoriem. Arī tādas lietas man patīk. Un, divus gadus apakaļ, jā, tad es arī bezdarbniekos izgāju šūšanas kursus, ieguvu drēbnieka kvalifikāciju, un šūšana man arī ļoti tuvi ir. Mm. Ja kādreiz likās, ka rokdarbi piestāv tādām kundzītēm gados, tad talsos patrepi un arī tu pierādi, ka tā nebūtu nav. Jā, nu, man liekas, ja iekšā ir tas radošais un tas, ka tu mierā nesēdi, jo man liekas, runājot arī ar rokdarbniekiem, kas nes savus darbiņus, viņi arī viss ir tik nu, aktīvi, kustīgi, viņiem, nu, mieras nepatīk, patīk kustība, un līdz ar to tad arī veidojās šādi visādi darbiņi. Gada sākumā saprati, ka veikaliņš tev būs, tā telpas ir, ar ko tu nolēmi viņus piepildīt, vai tas process bija viegls? Nu, process nebija ļoti grūts, bet es tā skatījos tālāk,
vai tikai ar vienu veikaliņu es varēšu nu, tā kā pastāvēt, protams, tad tiks secināts, nu, protams, ka to nevar izdarīt ar vienu veikaliņu, jo pirktspēja ir tik, cik viņi ir. Un, nu, kā smējamies, tā nav maize un desa, bet tas ir rokdarbs, kas ir tikai vajadzīgs kādos īpašos nu, tā kā gadījumos, momentos. Bērniem šobrīd pa vasaru notiek radošās nodarbības. Uz rudens pusi jau tiek veidot programma pieaugušajiem dažādos veidos. Ļoti pieprasīti šūšanas kursi. Cilvēki mājās švimašīnas stāv, nezinu, no kuras puses pie viņas pieiet, ko darīt, un tad ir interese par to. Tāpēc nu, tā kā nolēmts ir, ka ir arī tādas lietas kā radošās nodarbības, meistarklases, prezentācijas, nu, tāds kustība, visu laiku kaut kas notiekās. Nu, principā tāda radošā telpa šeit. Jā, nu, negribas teikt radošā mājā, bet nu, tāds, nu, jā, grūti piemeklēt tagad šobrīd tādu vārdu, bet gan jau viņš atnāks pie manis un tad jau tā kā, nu, izveidosies. Bet nu, gribas, lai notiek kustība, lai nav tikai plikas, nu, tā kā tukšums sienas un tā. Bet tad, kad es jautāju, vai bija viegli piepildīt šo telpu, es domāju, to, ko tu pirms sarunas jau pieminēji, ka tos rokdarbniekus iekustināt nemaz nav tik viegli un pierunāt viņus nest šeit darbiņus. Jā. Nu, tā man bija tāda neliela vilšanās, jo man ar tā likās, nu, kad es tā kā arī pirms atvēršanas biju izsludinājis, ka var nest savus darbiņus un iesniegt un iepazīties, kā tas viss notiksies un kāda tā darbība. Nenāca, neskrēja, rindās nestāvēja. Tagad es lēnītēm saprotu, ka man katrs ir jāuzrunā, katram ir jāizskaidro, tad vēl ir jāpārprasa vai tiešām. Nu, tāda iekustināšana jāpierāda, ka tas strādā, kad nav no kā baidīties. Ir tikai jāatnes un redzēt, tad var redzēt, vai darbiņš kādam ieinteresē vai neinteresē. Nu jā, tas tā. Bet var nest, visi var nest. Un tad arī, kad atnes kāds vai tiešām var nest, es saku, nu jā, nav tikai mani darbiņi ir. Jebkurš var nest no tuvākas tālākas apkārtnes. Protams, priecīgāk būtu par Talsu novadu, lai mēs varam parādīt, kas Talsu novadā tiek darināts un radīts. Bet nav nekādi normatīvi, kas jāievēro. Katru darbiņš ir svarīgs un roku rakstu radīts. Un Ja tu esi sapratis, kāpēc viņi ir jāiekustina? Viņos tāda pieticība, ko tad esi? Vai nu, man liekas, ka vairāk ir tāda, nu, ka tas ir kaut kas tāds jauns, kad nu, nezināms, kā tas ir, ka es varu atnest, un man nav nekādas tā kā, ja, nu, tā kā tādas pēc tam kaut kādas kā var teikt, noteikumi, darbības, liekas, laika, tērēšana un pašnodarbinātie un ar patentiem nes un audējs un adītāji. Bet viss tā ļoti, ļoti lēnām tā gribas tā ātrāk un tā jaudīgāk. Bet nu, es ar katru dienu saprotu, ka tas nenotiks tik ātri, bet tas viss aug lēnām. Nu. Audzināsim lēnām. Bet darbojoties ar tiem radošajiem cilvēkiem, tev pašai bija arī pārsteigums, kas ir tas, ko viņi rada? Jā. Un pārsteigums ir arī gaumēs, cik daudz gaumas ir. Un sevi mācu pieņemt, kad ir visādas, nevis tikai mana ja, gaume. Un cilvēki, jā, un es arī atnesu, un es skatos, ārprats cilvēks, tik daudz stundas ir sēdējis, viņš ir domājis, viņš ir ņēmies. Un tas tiešām ir liels darbs un arī kā redz, katrs savādāk redz to vienu lietu uztaisa, bet katram ir pilnīgi savādāk un te man uzreiz asociējās ar to rokrakstu, katram ir savs rokraksts. Varbūt vienas adatas, viena dzie, bet sanāks pilnīgi katram savādāk un tas ir tas interesantais, tas savādais, ka nav vienāda, ir katram savādāks. Tev gribas darboties ar jaudu, bet tad, kad tu atvēries, nepagāja ne pāris nedēļas, kad COVID-19 visu aizvēra. Bet tajā brīdī tu nenobijies? Nē, nobijties es nenobijos. Sāpīgi bija, jo gribas to uzsākt to tā kā, lai nu, tā kā, nepazūd tā deksme, bet nekas sevi mierināju. Varbūt ir dots laiks tā kā ievilkt elpu, nevis skriet ar galvu sienā. Pusotru mēnesi aizvēru ciet un maijā tad es atvēru.
Un tad, var teikt, sāka kal visu no jauna. Tiešām tā arī bija, tā kā man ir divas reizes uzsāktas no jauna. Un noteikti, ka no pirmās reizes kaut ko jau es iemācījos. Un katrā lietā var atrast kaut ko arī labu. Tu jau arī sacīji, ka rokdarbi nav maize un desa, bet kā ir cilvēki nāk un meklē tos rokdarbus? Nu jā, šobrīd ir tāda iepazīšanās periods, kad cilvēki nāk, izstaigā, jā, te ir, zeķītes ļoti labi, šis, jā, labi, zināšu, kur tā kā doties un meklēt. Uzreiz aizrautīgi nepērk cilvēki, viņi paskatās, un tad es arī aicinu, es saku, iet nāciet, vismaz baudiet, es saku, jo bauda arī šeit ir, un tā, par to nav jāmaksā, un var ienākt un paskatīties, un cilvēki arī izbrīnīt, ko tik netais, un tik jautājums stendinieki, saku, nu, lielākā daļa stendinieki. Tiešām, kas tad tie tādi ir? Es saku, nu, noslēpums, es saku, jābauda ir māksla. Jā. Bet tiešām lielākā daļa ir stendrieki? Jā, 70% ir stende šobrīd, jā. Tālāk ir tiešām tikai bišķiņ, jo man tā kā tā vīzija bija tieši stendrieki un tuvākie, lai, nu, jo pa pasauli jau visu ko var atrast. Un gribās tieši, lai ir tas ieguvums tiem stendriekiem, tāls novadam, un nevis vislatvijas jau ejošās preces. Tāds. Un tad, ja cilvēki ir pārsteigti tie stendinieki, tad cerā, ka viņi pat nezina, ko savējie dara? Jā, protams, tas ir tiešām šoks, jo zeķu cimdu adījumi ir tīri stends sievas, un gleznotāji ir stendinieki, un vēl ir sarunāti, kas veido savas tādas kolekcijas kaut cik. Ir šuvēji, vadītāji, keramika. Nu, un kā tu par viņiem uzināji? Runājot cilvēku ar cilvēku, stendinieki pajautāja, oj, tur viens taisa to labi, telefoniņu lūdzu. Un tādā veidā es tikai apzinos, ka stendē ir diezgan daudz. Nu, ir daudz, bet vēl ir jāuzrunā, vēl ir jāuzrunā. Tā apmēram, tā rēķinot, es esmu uzrunājis varbūt kā 20% tikai, jo ir ļoti daudz. Mm. Varbūt tev beigās būs nepieciešams vēl papildus telpas? Nu, gan jau iztiksim. Gan jau būs labi. Kas par daudz, varbūt tas par skādi labāk, mierīgi un lēnām. Jā, stendē arī ir divi lampu meisteri, vīrieši. Jā, tas ar man tā ļoti izbrīnīja. Vienu lampu var redzēt veikalā, ir zelta ola, un tas tāds arī, nu, kā tas ir stendē. Lampas izgatavo, mēbeles, koka, viss kaut ko. Jā, droši vien vieglāk būtu pateikt, kas nav. Jā. Man bija ļoti liels prieks arī tad, kad es tev zvanīju un uzrunāju šajā sarunā, kad tu teici, ka pēc pirmā sižeta bija cilvēki, kas bija speciāli no tālienes atbraukuši uz tavu veikaliņu. Jā, es arī par to, tas tāds bija liels pārsteigums un ienāk, un es redzu jau, ka nu, nav savējie un nopērk, un viņi saka, jā, mēs redzējām, un tas lielākais bija tāds gandarījums, kā tas ir no neliela gabaliņa no trīs teikumiem cilvēki sadzird. Vai viņi teica, ka pēc viņi tieši mērķēja šajieni? Jā, tieši, nu, runājot ar cilvēkiem, pajautājot, viņi jā, braucām uz šo pusi un redzējām, ka ir tāds jauns veikaliņš, un jā, iebrauc rokdarbi, ir interesanti mīļi un kaut ko interesantu atrast, un atrod, un aizbrauc ar dāvanām, jā. Un kas ir tas, ko tu darīji pirms tam? Pirms rokraksta? Pirms tam es strādāju ar jauniešiem 9 gadus, un tur arī es esmu noteikti ieguvusi tādu sev dvēselē tuvu lietu, kā būt tiltam starp cilvēkiem, palīdzēt gan sociāli, gan dažādās radošās lietās. Pirms veikliņa arī vēl es uzsāku mācības Rīgā psiholoģijas centrā Līna. Mācos par pepmāmu, pirmās emocionālās palīdzības māmu. Un mācoties arī par pepmāmu, es domāju, ka arī tas man deva ar tādu tā kā stimulu, kad es varu pārliecību, kad ir, nav jābaidās, bet kaut kas ir jāuzsāk priekš sevis un jāgūst baudu no tā. Un jā, nu tā es nonācu līdz veikaliņam, kad es vēlos kaut ko sev un ģimenei parādīt, kā tas ir, ka var. Tik šķiet tās jomas, kur tu esi darbojusies, ko mācījusies, ir pilnīgi tik dažādas. Jā, es arī īstenībā citreiz tā padomājot, kā es esmu nonākusi līdz šim, es tā baigi interesanti, tie ceļi ir šurpu turpu vijušies,
Un, bet šobrīd savā vecumā man liekas, es esmu īstā vietā šobrīd. Un kur tu ikdienā rodi spēku un iedvesmu? Man laikam enerģija daudz ir, baterijas tādas kārtīgas ir. Tā grūti teikt. Nu, baudes nākot uz darbu, te es arī gūstu, ienākot, sasveicinos ar savu veikalu un ko mēs šodien darīsim un daru. Un man patīk darīt, jo rutīna man nepatīk, man patīk, ka katra diena ir savādāka, negaidīti kaut kādi notikumi. Un ir dienas, kad nogursti no tā, bet ir dienas atkal, kad tevi uzlādē un it sevišķi, kad ienāk cilvēks un pasaka labas vārdas, nu ko vēl vairāk vajag? Forši. Stendiniekiem atliek tikai turēt līdzi tavai enerģijai. Nu, stendinieki jau. Kad jau iekustās, tad jau ir kārtīgi stendinieki, kustīgi. Tad, kad tu veidoji vīziju par to, kādu tu šo vietu gribi redzēt, vai tu kaut kur meklēji informāciju, skatījies un tā kā meklēji iedvesmu citur? Jā, protams, es izpētīju, aizbraucu uz Kandavu, jo tur ir skaista pūra lāde. Smēlos idejas parunāju ar dāmām, kas bija ļoti laipnas un atsaucīgas, pastāstot, kā viņām iet un kā tas viss ir veidojies. Un līdz ar to veidojam arī sadarbību, bet nu, tagad nedaudz ar Covid tā kā esam visi bišķiņi tādi mierīgāki, bet nu, nākotnē. Papētīt pētīju, kas ir, kā citur ir, kā ir labāk, bet pats galvenais man bija ļoti svarīgi telpas, lai ir lielas gaišas, jo es ļoti, ļoti negribēju ieiet kādā mazā telpiņā, kur ir grūti elpot. Jā, un tad man tiešām paveicās ar šīm telpām, ka viņas ir lielas. Gaišas un cilvēki ienāk, vienmēr saka, oj, cik šeit gaiši, jo no ārpuses izskatās diezgan tā, nu, pelēcīgi, tumši, kad neredz ne gaismas, neko, bet ienākot iekšā, jā, ir tiešām patīkami mājīgi un gaiši. Un tev ir paviecējis arī, ka šīs telpas ir ceļa malā? Jā. Ceļa malā, tieši centrā, tā kā... Kad jau iepazīs un vairāk paskatīsies cilvēki pa labi, pa kreisi, tad jau ieraudzīs. Bet ikdienā šeit vienai pašai nav garlaicīgi? Nē, garlaicīgi nav tiešām. Ir ienākot cilvēki, citreiz ir tā, ka mute sausa runājot un pēc tam ir jāapsēžās un jāatpūšās no runāšanas. Un runāt man patīk, tā kā tas nav nekāda lielā problēma. Bet nu, ir tā, ka brīžiem darbiņi kavējās daļ to, kad ir nu, tomēr ar cilvēku jāparunā, ja viņš šeit ir ienācis, jāpastāsta un jāparunā kaut vai arī par dzīvi dažiem vajag. Un šeit katrai lietai tu stāsti arī savu stāstu? Jā. Tas viņu veidojas un tā? Jā, nu kādi materiāli, protams, un cilvēkiem interesē, no kā tas ir izveidots. Un cik ilgi, jo arī runājot ar katru rokdarbinieku, es cenšos pēc iespējas vairāk informācijas par procesu tā kā izzināt, lai es varu pasniegt to precīti un pastāstīt, kā tas ir radies un cik daudz tas darba prasa un kāds ir cilvēks arī tajāpat laikā. Un tad, kad tu stāstīji, ka viņi ir mazliet jāiekustina, pēc tam nav nu, tā kā otrādi, ka viņi atveras, saprotot, ka kāds viņu darbu novērtē? Tad, kad ir realizēta prece, ir pārdota, ir atrasts īpašnieks precei, tad pasakot tiešām, tas pirmais tiešām, es saku, nu jā, es saku, kāpēc es domāju, ka nē, jo, protams, nu kas nu pirks? Ja cilvēkam ir, ko viņš man stāv mājās, nu, kurš viņš pirks, nevienam taču nevajag. Es saku, tu nezini, ne to momentu, ne īsto brīdi, kad cilvēkam kādam viņš tiešām ievajadzēsies. Un tāpēc rokdarbiem ir tāda īpašība, kad viņi var stāvēt ilgi, liekas, nu kam tad viņu vajag? Bet ir viens moments, kad tu visvairāk negaidi, ienāk un paņem. Un liekas, redz kā, tomēr ir vajadzīgs, nevis tu jau esi norakstījis, ne, šito neviens nepirks. Tas tā interesanti, jā. Bet kāpēc tad cilvēki taisa, domājot, ka nevienam nevajadzēs, tad to principā vajag viņam pašam? Es teikšu pēc sevis, kā jau es teicu, man rokdarbi man ir meditācija. Tas ir mans laiks, kad es varu nedomāt par neko citu. Jā, tas ļoti interesanti. Es nezinu, vai to rokdarbiem nodarbojies, bet... Vēl ne, bet tu tik iedvesmojuši runā, ka varbūt būs jādara. Jā, kaut vai zīmēt punktiņu mandalas. Nu, tas ir, pēc tam tu jūties tik patīkami, jo tu esi kaut ko atdevis un atkal kaut ko sev guvis. Un
jā, laikam arī man tas tā enerģija, kas ir diezgan daudz, ar rokdarbiem, es laikam sevi ir tā kā, nu, tā kā nomierinu, nu kaut kā es tā to visu jūtu. Un man ir daudz tā, kā tu var tur knibināties, nu kā tev neapnīk? Es saku, es nezinu, laikam pacietība daudz ir, bet man tas patīk. Es saku, man neapnīk. Un tajā brīdī, kurš to valkās vai kam tas noderēs, tev principā ir sekundāri? Jā, nu, pēc visa spriežot, arī tie darbiņi veidojās, kā tas cilvēkam iekšējās sajūtas ir. Vai viņas ir tumšāks vai gaišāks, to var nolasīt. Piemēram, es esmu apmēram kaut kādas 15-16 sedziņas jaundzimušiem uz tamborējusi. Bet, nu, radiem draugiem, un es nevarēju nekad ātrāk sedziņu sākt tamborēt, kamēr es nesatiku mazo. Vai nebija viņš piedzimis. Jo es nevarēju krāsu satrast. Un jā, un tad, kad ir tas moments, kad ir piedzimis, vai es satikus, jā, es ieveiklā, jā, šitie toņi, tieši šitie toņi tam bērniņam. Un es domāju, tāpēc arī tiem rokdarbiem ir tā, nu, mūsu iekšējā sajūta ļoti daudz, ko var redzēt. Arī pavērojot bērnu, ka zīmē, kāds viņam garīgais ir, jā, garstāvoklis, vai viņš zīmēs melnos toņos, vai viņš zīmēs dzeltenos. Un arī šeit, gaidot klientus, tu veido rokdarbus? Protams, jā. Mierā nesēžu. Sienās neskatīšos, darbošos un veidošu. Biju arī apmācībās uz mezglošanu, kas man ļoti patīk. Mezglošana tulznes dabūju pirmajās reizēs, bet nu, pēc tam jau mācās, kā pareizāk darīt, lai nebūtu tulznes. Tev ir nākamais mērķis, ko iemācīties vēl? Tagad es biju arī uz mālu meistarklasi, arī man ļoti patikās. Šobrīd nē, tagad nekas vairs tā nav sirdī tūs, tā kā viss tā kā ir apzināts lielākā mērā, kas tieši ir interesējis. Un tagad var mācīt citiem? Jā, nu, bērniem es mācu, pamācu, man patīk būt kontaktā ar viņiem, jo ne jau tikai es kaut ko iemācu, bet mums ir ļoti labas sarunas un ir labi pavadīts laiks. Bērni nāk, nekavējoties, bet nāk ātrāk pirms noteiktā laika, un tas jau vien noteikti ir rādītājs, ka bērniem patīk šeit. Un meitenes nāk no 8 līdz 15 gadiem, man ir meitenes vecumā, un arī bija mums vēl viens jaunums, ir, bet nu, tas tiek izstrādāts, bija, man dēlam bija dzimšanas dienas 6-gadīgam, Un es biju uzaicinājis divas aktīvas dāmas, kas pasniedz eksperimentu meistarklasi. Eksperimenti, zinātniskie pētījumi, un bērni paši darbojās dažādos eksperimentos. Tas bija tās acis, kas kā viņiem spīdēja, ka beidzot to, ko visu laiku rāt YouTube, viņi paši var izdarīt, tas bija vienkārši fantastiski. Un bērni ļoti čakli strādā un patīk viņiem. Un mums bija mazliet uz interviju ar tevi jāpagaida, jo tajā brīdī, kad mēs gribējām, tad tev arī bija viss šeit principā dzīvība kūsā. Jā, bet nu, katru nedēļu nav tā, ka kūsā, bet nu, ir brīži, kad uznāk liela darbība. Kā jau ir, kad ir, tad ir. Kad nav, tad nu, tā bišķiņa var klusāk, mierīgāk. Tā pirmā vīzija par to, kādam ir jābūt veikaliņam, tev jau bija, veikaliņš ir atvērts. Kāds ir nu, tavs sapnis par šo vietu nākotnē? Mazais mērķītis, protams, gads ir jāturās. Pēc gada var tikai izvērtēt, vai tas viss strādā, vai tas ir to nu, vērts un nav pārāk smagi priekš manis. Bet, nu, protams, ka gribās, lai ir ilgstošs šis viss, lai veikaliņš apaug, izaug, lai nodarbību klāsts arī ir interesants cilvēkiem pieejams. Nu tā pozitīvi skatos, jo man liekas, ka nu, Talsu novadā tāda veida, kā stendē, nu, nav izveidots. Ir ar tādām mazākām pozīcijām, bet šeit ir tāds, nu, tāds lielāks, tāds visaptverošāks. Lielas tev paldies, man bija ļoti interesanti. Man šķiet, ka mani tu iedvesmojas rokdarbiem, es ceru, ka vēl kādu ekrānu otrā pusē. Un ne tikai darboties pašiem, bet arī izmantot citu rokdarbus, vai ne? Novērtēt citu darbu.